Re, viss ēters ir te! Pavāls trešdienas vakars un viens no vadošajiem A grupas kolektīviem valstī centīgi gatavojas jubilejas koncertam. Apritējuši 65 gadi kopš uzņēmīgais rasēšanas skolotājs Jānis Upītis lika pamatus Rīgas celtniecības koledžas deju ansamblim Austris. Apvienojot pirmā kolektīva mākslinieciskā vadītāja godināšanu viņa 100. Dzimšanas dienā un svinot paša Austra jubileju, top Austra grāfija. Tas atvērts vaļā skaistākās mūsu ansambļa lapas, mūsu gadu gājumi, un tas viss tiks parādīts horeogrāfijās, kas ir gan no zelta fonda ņemtas, kas ir gan arī no topošā koncertu uzduma lielā dziesmu dejusvāka repertuāra mūžīgais zinējs, gan arī speciāli konceptam veidots horeogrāfu jaunradas. Es teiktu, ka viss kolektīvs pats ir diezgan iesaistīts nu, ne tikai paši deju tapšanā, kas būs, bet arī visā pārējā, kas saistīts ar jubilejas koncertu. Un šie papildus darbiņi, kas ir ārpus varbūt mēģinājuma laikā, arī dod vēl papildus noskaņu, ka tūlīt jau ir lielā jubileja, tūlīt viss ir klāt un ir vēl uzstāšanās. Jā, pēdējā laikā mēģinām teikt katru dienu. Tā arī sanāk. Jā. Un uztraukums tojās. Bet es ticu, ka viss izdosies. Un būs grandios pasākums, kuru mēs austrieši gaidam jau no iepriekšējā gada pavasara. Mums, laikam, izziņoju šo datumu. Ir 1873. Gads. Dimd Rīga un pirmie dziedāšanas svētki ir sākušies. Ilgus gadus kolektīvs ir pirmā vadītāja izraudzītās pēctecas Elitas Treilonas pārziņā, kura Austrim pievienojās uz deju ansambļa 40. Jubileju. Traki atzvīties, 25 gadi, es jau esmu kopā ar šo kolektīvu. Es pirms tam dejoju tautas deju ansamblī Līgo, kura vadītājs bija Jānis Upītis, kurš vienlaicīgi arī strādāja celtniecības koledžā un vadīja arī Austri. Un tad tā pārmantojamība, un tad viņš mani tā kā bija noskatījis, ka es tā kā varētu nākt palīgos vadītājam, un tad atnāca Jānim Upītim kā asistente, un pamazām pārņēma arī kolektīvu. Elita mūs māca būt tādiem īstiem skatus, un mēs arī tādi dzīvojam un dejojam to dejas prieku dzīvībā, tādā dzīvā priekā. Austra sagatavotā Austra grāfija pie skatītājiem solās nonākt šo svētdien VEF kultūras pilī. Zane Brikmane, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.